Re, viss ēters ir te! Šonedēļ jau divas dienas oficiāli reģistrēto jauno Covid gadījumu skaits Latvijā pārsniedzis 11,5 tūkstošus. Tomēr ticams, ka reālais inficēšanās apjoms ir lielāks, jo laboratorijas ir pārslogotas un daudz viet par derīgiem atzīti arī mājās veicamie ātrie antigēna testi. Vienlaikus vakcinācijas temps pēdējā laikā turpinājis samazināties. Vai sasniegtā vakcinācijas aptvere liek domāt, ka esam tuvu iespējamam maksimumam? Par to intervijā ar Nacionālā veselības dienesta vakcinācijas projekta vadītāju Ievu Jukņēviču. Labrīt. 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 Vakcinācijas procesa gaita. Nu, tad mēs esam redzējuši to inficēšanās līkni. Kā jūs vakcinācijas līkni pašlaik nu, rakstot? Mūsu līkni savukārt iet uz otru pusi. Jo kā mēs Bet nu netik strauji, kā inficēšanās uz augšu? Nē. Ļoti labi, ka tā ir un netik strauji, protams. Bet mēs redzam, jā, ka šī interese samazinās. To mēs redzam jau pēdējās pāris nedēļas. Pagājušā nedēļā bija izteikti. Tātad tie rādītāji, kas bija vakcinācijas fakti nedēļā, jau bija tādi, tā kā bija pirms pagājušā gada pavasarī, kad mums vēl nebija vakcīna pietiekamība. To mēs šobrīd arī šajā nedēļā novērojam, ka tiešām tie vakcinācijas fakti, kas tiek veikti ikdienus, tiešām ir stipri samazinās. Līdz ar to no savas puses mēs mainam arī taktiku, šobrīd pārstruktūrējam procesu, jo mēs, protams, mums jāņem vērā, kad arī mediķi slimo un arī mūsu vakcinācijas pakalpojumu sniedzēju personāls slimo, līdz ar to mēģinam optimizēt un pārorganizēt tā, lai vakcinācija būtu iespējama un pieejama cilvēkiem, bet, protams, kā mēs samazināsim šos vakcināciju punktu skaits. Jā, nu noteikti slimoja, protams, arī ļoti daudz cilvēku, tas arī varētu būt viens no iemesliem, kāpēc vakcinācijas gaits apjoms samazinās, bet tās mūsu lielā rūpa ir riska grupa seniori. Vēl pavisam nesen mēs runājam, apmēram 100 tūkstoši seniori, kas nav vakcinēti. Vispār, vai šobrīd šis skaits ir padilis? Minimāli ir padilis, un tas, ko mēs šobrīd ir nepilni 98 tūkstoši. Seniori, kas joprojām nav uzsākuši primāro vakcināciju, šis process nav apstājies. Un to mēs redzam arī pēc ikdienas skaitļiem, datiem, kas nāk no ārstniecības iestādēm un no ģimenes ārstu praksēm, ka joprojām senioru vakcinācija turpinās, bet ļoti, ļoti lēni. Mēs joprojām turpinām strādāt ar pašvaldībām, turpinām strādāt ar sociālajiem dienestiem, atkārtoti uzrunāt seniorus, joprojām izveicam skaidrojošo darbu, bet redzam, jā, ka šis posms nu, teiksim, paliek ar vien lēnāks. Papildus savukārt runāt par balstu vakcināciju, tur es gribētu teikt, ka mums ir labas ziņas, jo mēs redzam, ka no tiem senioriem, kas ir pabeiguši primāro vakcināciju pagājušā gada pirmajā pusē, tad līdz 30. jūnijam, jau 85% no šiem senioriem ir saņēmuši savu balstu vakcīnu. Tad līdz ar to tā tendence ir pareiza, un tas arī turpinās, tā kā līdz to seniori aktīvi saņem balstu vakcīnu. Bet, protams, saslim. Tiem, kam bija, tiem arī ir trešā, un jā, tiem, kam nebija, tiem nav joprojām. Jā, nu, joprojām, bet darbs neapstājās, un mēs arī turpināsim. Mēs šobrīd atkal strādājam pie jauniem risinājumiem. Jā, par tiem risinājumiem jā. Tieši gribēju pajautāt. Vēl pirms kādu laiciņu netik sen tika runāts, ka topot ļoti īpašs plāns tieši šo nevakcinēto senioru uzrunāšanai. Es domāju, ka varbūt, ja precizējam, tad īpašais plāns bija ārstniecības iestāžu speciālistu piesaiste, kas arī tika izveikts no 1. decembra līdz 15. janvārim. Šobrīd viņš nobeidzās tiem senioriem, kur uzsāk vēlāk vakcināciju. 6% no apzinātajiem senioriem, tātad, kurus uzrunāja ārstniecības iestāžu mediķi un speciālisti, nevis operatori vai zvanu centra darbinieki, 6% seniori teiksim, uzsāka primāro vakcināciju. Tā ka tas skaits ir neliels. Mēs atkal kārtējo reizi esam pārnēši ģimenes ārsti. Protams, mums jāņem vērā, ka šobrīd ģimenes ārsti ir ļoti, ļoti noslogot. Šobrīd viņu rūpes ir COVID-19 slimnieku aprūpēšana, bet tik un tā arī ģimenes ārstu prakses turpina tieši uzrunāt savus seniorus. Bet tad šobrīd ir vēl kāds jauns plāns, kā tad vēl uzrunāt un jā, mēs šobrīd strādājam pie pilotu projekta, kur mēs sadarbosimies ar universitāti attiecīgi. Es vēl par to varbūt vēl mazāk pastāstīšu. Labi, kad tam ir plānot startu dot? Plānojam februāru beigas marta sākums. Kā ar pašām vakcīnām? Cik to pašlaik ir? Es domāju, ja samazinās tā vakcinācijas apjoms vai nav kaut kāds,
kritisks brīdis arī derīguma termiņam, vai tur nav runa par to, attiecībās ka preparāti iet zudumā? Attiecībās derīguma termiņi tiek monitorēti, un saulēcīgi arī tiek pieņemti lēmumi, kur teiksim, šīs vakcīnas tātad, tiek nogādātas, pārsvarā tātad, šīs vakcīnas tiek ziedotas vai arī atsevišķos gadījumos pārdotas. Bet jebkurā, jā, protams, šādi gadījumi, jo principā šāda praksa jau ir no vasaras otras puses. Tātad vasaras beigās augustā bija pirmais šāds gadījums. Un līdz ar to šī praksa arī tiek turpināta. Bet, protams, jā, mums šobrīd ir ļoti, ļoti daudz vakcīnas. Un savukārt vakcinācijas darba grupa tieši tā, kas plāno gan vakcīnu piegādi, gan attiecīgi arī monitorē atlikumu un krājumus, gan mūsu noliktavā, gan arī pie ārstniecības iestādēm jau strādā pie jauniem plāniem attiecībā uz šīm vakcīnām, lai mums neveidojās tik liels krājums, ka mums beigās viņi nav kur likt. Bet tas ar šo šobrīd saskarās ne tikai mēs, arī citas valstis, līdz ar to tas viss ir tādā atkal kārtējais kopdarbs, kurā tad tiek pārplānots vakcīnu piegādes. Nacionālais veselības dienas aicina iedzīvotājus pārliecināties par savu vakcinācijas sertifikāta derīguma termiņu 15. februāris, ir tas datums, kad daudziem beigsies šis sertifikāts. Kādu traina iezīmēs, cik tad īsti ir to cilvēkam? Jā, tad, kad šis lēmums tika pieņemts par sertifikāta derīguma termiņu ieviešanu Latvijā, tātad lokālajiem pakalpojumiem, tad kopumā tie bija 350 tūkstoši cilvēki. Uz šīs nedēļas sākumu tie bija nedaudz zem 43 tūkstošiem cilvēku. Tātad līdz ar to aptuveni 40 tūkstoši cilvēku vēl nav izmantojuši savu iespēju un devušies saņemt savu balstu vakcīnu. Un līdz ar to es tiešām aicinu cilvēkus neatlikt un doties saņemt savu balstu vakcīnu pēc iespējas ātrāk. Jo sākot ar 15. februāru, jā, joprojām saistošs ir ministra kabineta lēmums par sertifikātu termiņu ieviešanu. Un te jāatgādina, ka valsts prezidents rosināja šo termiņu pagarināt, ņemot vērā diskusijas diezgan aktīvās par šī sertifikāta atcelšanu. Ir šobrīd aktīvas diskusijas. Ir aktīvas diskusijas, tad gan valdībā, gan arī publiskajā tāpā, līdz ar to gaidām visticamāk jaunu lēmumu, līdz ar to atbilstoši arī rīkosimies, bet šobrīd es atgādinu tiem cilvēkiem, kuriem šis sertifikāta derīguma termiņš beidzās ar 15. februāru, ka joprojām šis lēmums ir saistošs par 15. februāru. Un vēl pie vienas šeit gribu atzīmēt, ka tātad ar 1. februāru savukārt ir šis Eiropas Savienības lēmums par sertifikātu ceļošanai. Jā, nu, ceļošanas sertifikātam, tad, lai brīvi ceļot, arī ir jāskatās sertifikāta derīguma termiņš, jo savādāk var vienkārši nesanākt labi paceļot. Tieši tā, termiņi bija dažādi, ja 9 mēneši vienu. 9 mēneši, jā, tad, ja mēs atceramies, tātad Jansenam ir 2+3, tātad 5 mēneši, un savukārt pārējām vakcīnām 9 mēneši. Tas ir attiecībā uz Latviju, savukārt uz Eiropas Savienību ir viens termiņš, jā, 9 mēneši. Iepriekš arī ļoti daudz rūpju bija par vakcinācijas aptveri tieši Latgalē. Kādu šobrīd tur iezīmēs? Nu, kādu vispār šobrīd mums ir vakcinācijas aptveri? Jā, to skaidrs ar varam aptveri. Jā. Ja mēs, tātad no kopējās populācijas vakcinācijas šobrīd ir uzsākuši 71% un pabeiguši 68%. Savukārt ar papildu tie ir 25% no kopējās populācijas, jeb 44% no visiem tiem iedzīvotājiem, kuri šobrīd ir tiesīgi saņemt balstu vakcīnu, tātad kuriem ir pienācis šis termiņš. Ja mēs skatāmies par reģioniem, tad, protams, visu aizvadīto gadu bija diezgan būtiska atšķirība, un šajā brīdī šīs pāris pēdējās nedēļas, kad mēs redzam, kad ir šis tempas samazinājums, protams, arī dzen Latgalē ir, bet mēs turpinām to pieeju, ko mēs aizsākam tieši attiecībā uz Latgalu, mēs turpinām tieši to pieeju, ko mēs aizsākam jau pagājušo gadu agrā rudenī un turpinājam visu rudens un ziemas sezonu šīs vienas dienas izbraukuma vakcinācijas sadarbībā ar pašvaldībām. Un tās mēs turpinām ne tikai Latgalē, arī visā pārējā teritorijā. Cik aktīvi tās pat labi norisinās, jo pēdējā janvārs, laikā... Janvārs mums bija ļoti aktīvs. Janvārī mums bija 136 izbraukuma vakcinācijas, bet, protams, šie vakcinācijas fakti, skaiti bija ļoti, ļoti dažādi. Bija tāds izbraukuma vakcinācijas, kur bija 140 cilvēki vai 184 cilvēki, bet bija arī tāda pagasta, kur bija 3 cilvēki, kur bija 7 cilvēki.
Tieši tāpēc arī mēs šobrīd esam pārorganizējuši nedaudz šo procesu. Mēs roku rokā ar pašvaldībām tad attiecīgi arī plānojam to cilvēku skaitu, izejot no cilvēku skaitu, kur ir tiesīgi saņemt balstu vakcīnu un no tajā teritorijā esošo ārstniecības iestāžu kapacitāti un ģimenes ārstu noslodz. Tad attiecīgi, ja mēs jūtam, ka tur ir pieprasījums, tad mēs arī organizējam izbraukumu vakcināciju. Pavisam īsi atgādināt, lūdzu, kur tos certifikātu derīguma termiņu var paskatīties, jo tajā mans certifikāts, tur, kur ir, tur viņš vienkārši... COVID-9 certifikāts, jā. Tur viņš rāda, ka nu, viņš vienkārši ir derīgs, nevis līdz kuram. Derīgs, man šķiet, ka es pats skatījos. No NVD gan nāk vēstulītes, protams. Jā, no NVD nāk vēstulītes, plus vēl pie visu mēs arī izsūtam īziņas, bet attiecīgi no 15. Februāra arī būs, ir šobrīd IT sistēma izveica uzlabojums, un līdz to arī būs redzams mums visiem, būs mūsu certifikātos redzams, līdz kuram certifikāts ir derīgs. Tas būs pēc drīzumā, jo būs arī redzams. Nākamnedēļ. Jā, nu ko, un atgādināšu arī tas, ko saka mediķi, kas ikdienā strādā ar Covid pacientiem, ka pat labi slimnīcās ļoti, ļoti skaidri iezīmējas tā atšķirības starp to, ir cilvēks vakcinēts vai nav, jo tie, kas slimo smagi, diemžēl tomēr cilvēki lielākoties, kas nav vainu vakcinējušies, vispār vai arī nav pabeiguši vakcināciju. Tieši tā, un vēl par balstu vakcināciju savukārt arī to, ko mediķi iesaka un brīdina, ka tieši kroniski slimiem cilvēkiem, tieši riska grupām, tieši senioriem, nav jāvilcinās, ir jāsaņem šī balstu vakcinācija. Un arī SPKC apkopotā statistika liecina, ka balstu vakcinācija šobrīd ir efektīvs veids instruments aizsardzībai pret omikronu. Tā ka tiešām aicinu visus iedzīvotājus neatlikt lēmumu, negaidīt pārslimošanu vai certifikātu termiņu atcelšanu, bet izmantot iespēju un saņemt savu balstu vakcīnu. Pārslimošanas sakām jau varbūt neprognozējami.